Ko es šeit daru? Es meklēju saprast Bēthovena domas. Tā saprast un tad uzgleznot uz taustiņiem dzintaros 13. Oktobrī. Man tur būs 4 sonātes, un tajās ir 12 domas. Jautras, cēlas, šaubpilnas, laimīgas domas, dziļa cilvēciskas domas. Un vētra, un arī saulēkts. Un tādēļ es esmu šeit. Lai uzgleznotu saulēktu skaņās, man ir jāredz, kā to glezno pirmais mākslinieks. Skatīsimies kopā.